Mēs ieklausīsimies šajā vakarā vārdos no apustuļu darbu grāmatas otrās nodaļas. Un viņi bija uzticīgi apustuļu mācībai, satraucībai, laizes valšanai un lūkšanām. Ikviena dvēsele pildījās ar pilnību, gan daudz brīnumu, gan zīmi notika caur apustuļiem. Visi ticīgie turējās kopā, un viss viņiem bija kopīgs. Viņi pārdeva savu mātu un īpašumus un izdalīja visiem, kā varam vajadzēt. Dienu no dienas tie vienprātībā pulcējās templī, bet mājās tie lauza maizi un kopīgi ēda līdzmībā un sirds vienkāršībā, svalētām Dievu un baudītām labvēlību tautām. Un kungs ikdienas pievienoja viņu pulkam aizvien jaunus izglābumus. Tie ir svēto raksturā. Mēs dzirdējām vārdus, kas apraksta kādu ļoti skaistu dāvanu, vienkārši neatkārtojumu. Pilna prieka, aizgrābtības, pacelātības. Tas ir tas, ko mēs lasām apustuļu darbu grāmatas pašā sākumā. Un šķiet tāds prieka pilns Jēzus mācekļiem ir ne tikai viss lieldienu laiks, kad Jēzus vēl šad un tad parādījās viņu vidū, bet visa turpmākā dzīve. It kā viņiem būtu parādījies kāds resurs, stipra griba būt, kā to izsaka Viktors Frankls. Jēzus mācekļiem pamazām izveidojās tāda stabila dzīves pārliecība, kas spēja, kā to norāda mūsdienu pētījumi, daudz labāk pārvaldīt un pārvarēt krīzes un grūtības. Mēs redzam, ka šajā lieldienu laikā viņos izveidojās kaut kāda tāla serve, kas palīdz viņiem dzīvot daudz īpašā citādā dzīve kā līdz šim. Tomēr mums jāatcerās, ka šāds skatījums, kā mēs to lasam apustuļu darbu grāmatā, uz šādu Jēzus mācekļu pieredzi lieldienu laikā, šāds skatījums ir retrospektīvs. Jo tagad mēs lasām to, ko apustuļu darbu grāmatas autors evaņģēlists Lūka rakstīja ātrākais 30, bet vēlākais 50 vai pat 60 gadus pēc Jēzus dzīves. Mums ir jāapzinās, ka šie pēc lieldienu teksti arī apustuļu darbu grāmatā nav notikumu momentu uzņēmumu, bet kā retrospektīva un reflektēta pieredze no liela laika atstatuma grāmatās. Šie teksti nes sevī gan tā brīža sajūtas, pārdzīvojumus, gan arī atmiņas, bet arī vērtējumu, rezultātu, apziņu, ka tur toreiz sākās tas, kurā mēs tagad 30 gads vēlāk, 50 gads vēlāk, tagad cieši saprot stāvu un uzticīgi nostāvās. Tur toreiz bija sākums, izrāviens, iziešana uz turienu, kur mēs esam šodien. Tas ir teksts, kurš, tā teikt, vēstīja par brīvības cīņā jau no iegūtās brīvības skata punktu. To visu es saku tāpēc, lai uzsvērtu, kā laiks no lieldienām līdz vasaras svētkiem. Laiks arī Jēzus mācekļiem pirmajos gados pēc Jēzus dzīves un nāves. Iespējams bija daudz mazāk eiforisks, nekā mums vēstīja tā bilde par šo laiku, kuru mēs tagad varam apskatīt un kur esam priekš sevi stādījuši. Manā galvenā doma šī vakara pārdomām ir, ka šis laiks, bet jo īpaši laiks Jēzus mācekļiem starp lieldienām un vasaras svētkiem, bija dziļas krīzes laiks. Laiks, kurā tikai pamazām notiekošās pārmaiņas ļāva mācekļiem
norimtēties jaunajos iekšējos un ārējos garīgajos nosacījumus. Jēzus mācekļiem šis laiks bija smags, ticības, krīzes laiks. Tas, ka cilvēku piedzīvo krīzes, ir normāli parādi. Mums dzīves ir ievainojums un ierobežotas laikā un darbā, un kā tādas vienmēr krīžu konfrontētas. Mēs piedzīvojam dažādas krīzes, tā skaitā arī ticības krīzes. Arī tās ir normāli mūsu personiskās izaugsmes daļa, jo mainoties mūsu vecumam un attīstības posmiem, mainās arī mūsu dzīves jēgas un realitātes izpratnē. Mainās arī kā mums tarp Dievu. Mainoties mums, mainās mūsu perspektīvas uz Dievu. Un tas nav nekas jauns, nekas mūsdienīgs, nekas tikai šim laikam piederīgs, bet gan atrodās ļoti senās, pirms daudziem gadsimtiem aprakstītās kristiešu pieredzes. Taču šīs krīzes jau nerodas pašā vietā. Viens, bet varbūt viens no vienīgajiem šo krīžu izraisītājiem ir notikumi, kas burtiski kā zemestrīce vai būtu katastrofā, vai simboliski kā tuma cilvēka sabiedrībā izsit sevi tev zem kāju, satricina, izjauc vai pat iznīcina to līdzšinējo dzīves konceptu. To tavu pārliecību par to, kas ir dzīvība. Un vai tagad dzīvot tā, tev ir nepieciešams no jauna atrast pamatu cer kājām, jaunas orientierus, jaunu realitātes tavas dzīves un Dievu izpratni. Es domāju, ka šādu satricinātu, ka tev zemi izsit cer kājām, Jēzus mācīja piedzīvo lielajā piekļā. Tur putekļos pārvēršās viņu cerības, viņu attiecības ar Jēzu, ticība, dzīves resursi. Mācekļi tur piedzīvo eksistenciālu krīzi un nevajag to novērtēt par zemi. Mūsu tendence, tāpēc, ka putekļi pēc tam nāk lieldienas, Mums tendence ir šo krīzi aizskaidrot prom ar augšāmcelšanos ar lieldienām, taču realitātē tas nebūtu tā labi. Viss pēc lieldienu laiks paiet šīs krīzes iespaidā. Patiesībā augšāmceltā Jēzus 40 dienu komunikācija ar mācību. Tad, kā teicu, un šad un tad parādās. Šīs 40 dienas notiek ar nolūku palīdzēt viņiem šo krīzi pārdzīvot un pārvarēt no augšām celtā Jēzus gara avotiem. Un šīs 40 dienas ir viens tāds laiks, kurā mācekļos izveidojas labs pamats, atbalsta sistēma, kas tad ļaus jaunā veidā dzīvot tā, un vēl vairāk šajā ceļā vadīt arī citus. Bet par visu pēc kāds. Lielās piekdienas eksistenciālā krīze mācekļos aktualizē dažas cilvēka dzīvēja grūti panesamas patiesības. Kaut kur lasīja, ka šāds patiesības ir, ka katra cilvēka iespējas un spējas ir ierobežotas, ka viss, kam droši ticam šodien, kādā brīdī varam neatgriezeniski sust, ka mēs nevaram pilnībā saprast ne sevi, ne citus cilvēkus, ka pasaulē nepastāv kāds augstāks taisnīgums, kas rūpējas, lai labais tiktu atalgots, bet ļaunais sūdīts, ka nav garantēts, ka mēs saņemsim palīdzību tad, kad mums to vajadzēs, ka ne visas problēmas ir atrisināmas, un ka ir jautājumi, uz kuriem pat pēc lielām pūlēm nav iespējams saņemt atbildi. Tas viss sabrūk pār mācību lielās piekdienas naktī. Viņi laikā starp lieldienām un vasaras svētkiem patiešām piedzīvo
dvēseles tumšo nakti, kurā visa šīs manas pieminētās patiesības kļūst priekš viņiem reālas. Taču, atšķirībā no citām krīzēm, tāda nav mazums, tāds mēs pazīstam, atšķirībā no tām krīzēm, kurām beidzoties dzīve atgriežas vecajās, pazīstamajās sniedēs. Tā teikt, rokas atzīst, atkal var staigāt, atkal viss kārtībā. Šī lielās piekdienas krīze mācekļus vērt pie fundamentālu jauniem garīgiem atklājumiem. Šī krīze to par pārējas posmu dziļākai un tuvākai dienu pieredzi. Depresija aiziešana pagrīdē var kļūt par pārēju uz jaunu garīgās izaugsmas pakāpi. To ļoti labi šodien zina psihoterapija. Dziļāka dieva klātbūtnes apzināšanās, mistiskās pieredzes momenti, pārsteidzoši bieži ir saistīta ar dzīves jēgas krīzēm, ar ekstrēmiem baiļu stāvokļiem, ar ciešanām, ar sevis līdzināšanas periodiem, ar tukšanu. Varbūt tad, kad viss kosmos ir sanūcis, un visa tava eksistence apkājusies kā tāda, kas būvētu smilti, kad tava iekšējā struktūra ir savirzusi, tad un tieši tad ir pienācis brīdis, kad ķeršanās un turēšanās pie vecajiem priekšstatiem par sevi, pasauli un Dievu vairs nav iespējams. Jēzus mācekļos šajā laikā līdz vasaras svētkiem pamazām izvietojas tas, ko tik ļoti bieži var redzēt dziļi traumatizētos cilvēkus, kuri ir gājuši cauri smagiem pārbaudījumiem, bet kuri ir vēlējušies savus pārdzīvojumus integrēt un dzīvi atkal salikt no gabaliņiem kopā. To piedzīvo, protams, ne visi, kas iet cauri smagām traumām, bet ir kādi, kuri pasaulē sāk gribēt redzēt atvērtā acī. Un viņu vidū ir arī šie Jēzus mācekļi. Jo Jēzus mācekļi piedzīvo tā zaudējumu sāpes, sāk redzēt nevis kā postu, bet kā iespēju, kas ļauj viņiem piedzīvot fundamentālu daudu dzīves un ticības dimensiju. Šodien traumas pētniecībā runā par tā saukto posttraumatisko izaugsmu. Proti, traumas piedzīvojušais cilvēks piedzīvo pozitīvas izmaiņas savā personā. Ļoti nozīmīgas izmaiņas. Pētnieki ir konstatējuši, ka cilvēki, kuri piedzīvojuši traumas, nereti kļūst līdzjūtīgāki, tolerantāki, izjūt solidaritāti savsīmē visiem cilvēkiem. Vēl tur dažas vietas, un kad es to lasu, tad tie ir apraksti no tā, ko mēs kristieši saucam par svētā darbu. Izrādās tā arī tas var būt. Un manuprāt, te parādās šis garīgās izaugsmas paradoks, ko mēs saucam par nāvu un augšāmcelšanos. Bet kāda pētnieka to sauc par radošo slimību vai svēto saskripšanu vai sastrēgumu pirms transformācijas un vēl daudzos un dažādos vārdos, kas apliecina vienu un to pašu, ka te ir runa nevis par krīzes pārvarēšanu un dziedināšanu, atgriešanos iepriekšējā dzīvē un stāvoklī un veselībā, bet par augšāceļošanos, kas pārsniedz atdzīvošanos, par dziedināšanu, kas pārsniedz izdziedināšanos. Un varbūt kristīgā ticība un praksa ir stāsts par ceļu pretī šādiem mērķiem. Tas ir stāsts par tādu veidu dziedināšanu, par pakāpenisku, gadsimtiem cauri ejošu visu cilvēku ieaicināšanu šajā ceļā, beigu beigās neatkarīgi no viņu dzīvuma, rases, tautības,
reliģijas politiskās pārliecības un konvencijas. Šis mērķis arī ir metanoja. Jēzus aicinājums domāšanas, izjušanas, uztveres vaina, kas ved pie jaunas dzīves pārliecības, pie jauniem dzīves uzstādījumiem, par līdzinējā apzināšanās veida pāraukšanu. Tas ir process, ko kādi pētnieki nosauc vārdā enerģija nomaiņa. Un kad es to dzirdu un zinu, ka enerģija apzīmē to, ko mēs bieži saucam par garu, par to mūsu iekšējās pasaules virsošo spēku enerģiju, tad jā, metanoja noved pie gara nomaiņas. Jo par ko gan vēl citu runā šodienu laika notikumu, apraksta evaņģēlijos, kur Kristus gars, Kristus enerģija pakāpeniski iepūst mūsos. No sākuma Jēzus atdod savu garu pie krusta, Kristus dvež savu garu mācekļos, Dieva gars izlaidās pār visu radījumu. Notiek enerģijas nomaiņa. Un tas ir viens dinamisks process, kas iet cauri visai vēsturei un cilvēcei un katra atsevišķā cilvēka dzīvē. Tas ir Kristus darbs, kas caurstrādo visu cilvēku. Tā ir pestīšana, kas atjauno zemes sirdi. Tā patiešām ir pakāpeniska visas esības metamorfoze, kas notiek Kristu ar viņu un cauri. Un traumas, sāpes, krīzes, ciešanas, arī kāds slimības, arī zaudējumi. Beigu beigās ir ne tikai pieļaujama, bet izšķiroši svarīga šī procesa daļa. Jo bez nāves nav iespēja augšā atcelšanās. Bez nāves varbūt ir iespēja reanimācija. Bez nāves varbūt ir iespēja, nu kā drīz vai atdzīvošanās. Bet bez nāves nav iespēja augšā atcelšanās. Un jo ātrāk mēs tam uzticēsimies, jo varbūt drīzāk sāksim piedzīvot pirmos pestīšanas simptomus. Ticība Kristus nāvei un augšām celšanai arī ir tā dzīves pārliecība, kuru mēs saucam par ticību. Zīmīgi, ka teologs James Powers runā par diviem ticības veidiem. Viņš saka, ka ir viena ticība, kas ir ticība, ka kaut kas ir tāds vai citāds vai šāds. Bet ir ticība, kas ir dzīves pārliecība. Ticība, ka Kristus ir miris un augšā celies, ka ar viņu tā ir noticis. Ir ticība, ka kaut kas ir tāds un nav savādāks. Taču kristīgā ticība nav tikai ticība, ka Kristus ir miris un augšā celies. Ka tas nav ir un nav savādāk. Bet kristīgā ticība daudz vairāk ir dzīves pārliecība, ka Kristus nāve un augšām celšanās ir tas pestīšanas darbs. Tā dzīves pilnības dāvām tas ceļš, kuru ejot, nevis tikai kuram ticam, bet kuru ejot, taču, lai mēs nonāktu šādai ticībai, mūsos ir jāizveidojas traukām, kurš spēj to saprāt. Jēzus nocekļiem bija jāpiedzīvo daudzi izaicinājumi un pārmaiņas, līdz Kristus gars viņos varēja atrast sev mājumu. Viņu dvēselē bija jāizaug, personībai jānopriest, lai ticība viņos sāktu nest augus. Un tā nepalītu tikai tādā zināšanā. Taču šī augšana, kā tu apraksta gan sarnie, gan mums dienu autori, notiek pakāpu veidību. Diemžēl mēs arī to labi zinām, ka
sāpju. Dvēseles un personības attīstības tēmai ne visu ir atvēlēta kā līdzīga doma. Un tāpēc, kā to vēstīt, kā kāds grāmatas virsraksts, ir izveidojies stāvoklis, kur mēs kristieši esam ticības zināšanu mīluši, bet dvēselē ir tieši vien spīdīši. Mums ir liels teoloģisks zināšanas, un tas te tiešām domāja mums visu, tikai ar dažus mācītājus. Jo beigās kuram citu mēs vēl šeit darām, kā nododam citam šīs zināšanas. Mums patiešām ir liels zināšanas, bet iespējams ir emocionāli dvēseliski, mēs visi esam joprojām nepietiekami izauguši un nepietiekam kopīgi. Un ja ticības izaugsme netiek savienot ar personības izaugsme, tad iekšējie konflikti un krīzes ir gandrīz vai neizbēgams. Man gan ir aizdomas, ka Jēzus laika cilvēkiem šī problēma vai nepastāvēja, vai arī tā bija daudz, daudz mazāk. To pierāda kaut vai tas, cik ātri šie cilvēki nobrieda nevis jaunajām zināšanām, bet jaunajam garam, svētā gara saņemšanai, tam, par ko mēs daudz runājām, bet maz lietojām. Viņi, atšķirībā no mums, bija diezgan ātri gatavi fundamentāli mainīt savu priekšstatu par Dievu, ticēt, ka Dievs ir Kristu un Kristus Dievā atvērties šiem metanojiem. Un viņiem nevajadzēja prātot par apziņas attīstības pakāpēm, līdz Dieva dažādajiem priekšstatiem, līdz arī vēl šķērts par meditāciju, kaut kā iemesla dēļ viņa garīgā izaugsme norisinājās un visam citam. Taču, lai kāda būtu šie iemesli, kas to veicināja, bija arī tie, kas to kavēja, un arī mums ir kāda, kas veicina un kāda, kas kavē. Un stāsts beigās nav tik daudz par viņiem, kā par mums. Mūsu priekšstats par Dievu, par to, kāds ir Dievs. Katra mūsu, tas veidojās vispirms caur mūsu pieaugrašu, caur mūsu dvēseli. Jēzus laika mācu, kā mēs sakam, Jēzus laika cilvēku. Mēs to bieži vien nenovērtējām, jau aizmirstam. Bet viņi, gadsimtiem ilgi, viņu veidojuši. Vecās derības, ticības un prakses ietvarā. Un arī viņa nespēja, pat viņa nespēja nostāties vienoti ar Jēzu viņa dzīves laikā. Pat viņa nespēja, citādi viņš nebūtu dzīves krustu. Tomēr viņa kļuva par kristīgās ticības galvenajiem visiem pēc viņa nāves. Un kā redzīt samērā, un to nevajadzētu novērtēt par zemi. Un vai kāda grēkāža mehānismi postrādāja kādos atbildīgos cilvēkos Jēzus apsūdzēšanā un sodīšanā, izšķirošais tomēr bija tas, ka Jēzus sekotāji ļoti ātri atvēra. Un tas, kā viņi rīkojās pēc tā, viņi kļuva par to pirmo vilni un paaudžu paaudzēs viņos sētājs. Bibliskā Dieva tēvs kļuva par to trauju, kurā Kristus gars sēd vai uzdīt. Viņi tāpēc kļuva tik ātri gatavi. Taču šī gatavība bija iespējama arī tāpēc, ka viņi bija atvērti. Viņi bija atvērti augšā cilvēku. Viss, kas viņos bija gadsimtos sēds, varēja uzpaukt arī tikai tāpēc, ka viņi ļāvās vai lielās piekdienas trauma, bet viņus vēl dziļākās attiecībās ar Dievu. Vēl jēgtotākā dzīvē, vēl lielākā dziedinājumā nekā tas bija dzīvē pirms lielās piekdienas, dzīvē ar Jēzu pirms nāvus. Viņi ļāvās vai augšām celtais uzvar viņu bailes, mazdūšī, naidu, skaudību, šaubas un visus citus uz gleju velkošos dēmonus. Viņi ļāvās augšā un celtā garīgajā līdzgaitniecībai, man neviņš gāja kopā ar viņiem, ko mēs zinām. Viņi ļāvās augšā un celtā Jēzus vadībai,
Un tāpēc viņiem Jēzus nāve kļuva par radošo krīzi. Viņi kļuva dzīvi caur nāvi. Veselāki un dzīvāki, kā jau kad agrāk. Un arī viņi, tāpat kā Jēzus, nevis atdzīvojās un atgriezās dzīvē, bet ieguva pilnīgi jaunu stabilitāti, jaunu garīgu skatu, jaunu mūsdienu valodā izsakoties dzīves konceptu, jaunu garīgu psiholoģisku sociālu kompetenci. Šajās 40 dienās viņi izgāja cauri krīzē, un kad šis ceļš bija noiets, lai arī dzīve turpinājās, un kāpēc kā nē, tomēr viņi esam uztvērt ticību, bija neatgriezeniski mainījusies. Un tāpēc tas fragments, ko es nolasīju apustu un tādu grāmatas, man šķiet apraksta to, kas bija izmērījies, to pieredzi, kas bija radusies pēc šīs krīzes un ceļa. Un no vienas puses, jā, mēs varam to lasīt tādu zinām pēršķi, ka mēs neredz esam šo rakstu vietu skaidrojuši, un tā, ka tur viņi tā kā iemīlējušies, vai ne? Rozā priloka. Tomēr varbūt ar šiem pacelājošajiem, jūsmīgajiem, idealizētajiem vārdiem, tomēr slīdus, kas dziļās. Varbūt tas ir tas dziļais prieks. Tas prieks nevis nepazīstot sāpes, bet cauri sāpēm, cauri nāvei, cauri ciešanām izgājušies prieks. Varbūt šie vārdi apraksta nevis kādu sākumu, bet prieku. Nevis iemīlēšanas, bet to, kā dzīves ir jūtas tiem, kas jau būtu sāks paspējuši apraksta. Kaut arī pagājušas 40 dienas, vien lielu laiku.